Olimpiskās spēles Parīzē atgriežas pēc 100 gadiem. Sportistu skaita ziņā it kā tikai 3 reizes lielāks nekā iepriekš, taču industrija apkārt tām augusi daudz reižu. Treneri, apkalpojušais personāls, mediji, visa šī pārdevēju, to ir ļoti daudz. Un sevi dabiski to visu absorbēt spēja patiešām tikai pasaules lielpilsētas. Olimpiskās spēles, protams, ir lielais notikums. Francūži ir ļoti fantastiski šādu grandiozu pasākumu publicitātē un izpildījumā. Mēs gaidām to kā gadsimta lielāko svētku, tā tas tiek pasniegts. Kristīna Sniedze Parīzē dzīvo jau 30 gadus. Viņas 3 meitas ir dzimušas šeit, bet visas runā arī latviski. 17-gadīgā Salome ar Parīzes radio kori piedalīsies arī atklāšanas ceremonijā. Jums mēģinājumi ir? Mums bija šorīt, bet citā nav. Mums nav laika vispār, tāpēc, ka tik daudz cilvēku dziedās un būs daudz lietas, kas būs, un tad nav laiks daudz mēģināt. Cik būs dziesmas? Viena. Jā. Bet ļoti svarīgi. Jā, ļoti. Nu, es domāju, tu vari minēt. Ļoti svarīgi Francijā. Gatis Mūrnieks ir viens no jaudīgākajiem Latvijas reklāmas industrijas pārstāvjiem, ideju un scenāriju autors. Parīzē pastāvīgi viņš dzīvo gadu. Realizējis kampaņas pasaules kausā futbolā un pirmajā formulā. Tā ir viena no svarīgām, nozīmīgām atmiņā paliekošām lietām. Un tad būs nākamā. Un pēc tās nākamā. Un nākamā. Tas ir tas, kas man uzrunā. Man interesē tas, nu jā, var to saprast par avangardu. Kas būs tā nākamā lieta, kas apsteidz? Vai kā no jauna kaut kas tiek parādīts? Man ļoti uzrunā tas, ka šeit nevienu īsti neizbrīna, ka atklāšanas ceremonija var notikt nevis stadionā, kādu te arī ir, bet uz upes. Kristīna spēļu laikā sekos tādiem klasiskiem veidiem, kā peldēšana un šaušana. No mūsu sportistiem klātienē gribētu redzēt 3x3 basketbola spēles, bet viņa labprāt kādu godalgu piešķirtu arī tam, kas paliek pēdējais. Nevis ātrāk, augstāk, spēcīgāk, bet lēnāk, piezemētāk un maigāk. Un varbūt tas varētu būt jau no spēļa 21. gadsimta nākamais solis. Īstais izaicinājums. Iesim tā virzienā. Nevis vienkārši iztapt noteikumiem, bet radīt kaut ko patiesi pārsteidzošu. Tieši tas motivē urdošos francūžu prātus. Kā tas viņiem izdosies, to redzēsim jau rītvakar Olimpisko spēļu atklāšanā. Davids Arnšteins, Normunds Paulovskis, Latvijas televīzija, Parīze.